Ciao, ciao visiem, nu ko esam atpakaļ maisam ar kārt, tikko pamūdos, reku pasmēs uz Balfieldu. Starp citu, es nezinu, es droši iepriekš arī ievēroju šo te plakātu, bet es aizmirsu jau, jo es parētam spēlēju šo spēli īstenībā. Man liekas, ka šis čels ir mazliet par daudz iepļāvis mūsu taisītošu ņabulīti. Nu, vismaz tā izskatās, tas neizdās labi. Bet nu labi, lai nu kā, šodien ir trešdienas rīts, laikam, ja nemaldos. Jep, trešdienas rīts, pulkstens ir sūda rallā, pusē 7. Okay. Tātad, ko mēs šodien daram? Man liekas, ka viss ir skaidrs. Pēc pagājušā videoklipa, man liekas, ka viss ir skaidrs, mums ir jādodās piegādāt šņabu līniju mūsu pļēguram. Paga, tas skaps te bija, vai tas skaps ir kaut kas jauns? Es neatceros, ka te būtu tāds skaps bijis. Gan jau, ka bijis, vienkārši neatceros. Bet, nu labi, kāda starpība. Katrā ziņā mums vajag uzpildīt šito te spaini. Ne jau spaini. Mums vajag uzpildīt pudeles ar šņabu līniju. Es nezinu, kāpēc, bet man izskatās, ka te nav pietiekoši daudz pudeles. Bet, nu, laikam jau to mēs uzzināsim tad, kad es būšu pabeidzis viņas pildīt. Pesi ārā, šitas tāds šakars. Atklāt jāmet visas pudeles ārā no stūbā busiņa, un tad atkal viņas jāuzpild, un tad jākārmē atpakaļ busiņā, un nu tā tālāk. Diezgan čakarīgs process besī, bet žēl, ka mēs nevaram vienkārši viņam aizvest spaini, visu 30 litrīgo nomest vienkārši viņam uz galdu un pateikt pīst taisni un saņemt naudu un viss kārtībā. Vai ne? Žēl, ka tā nevar, bet jā, tāds nestrādā, diemžēl. Saprīt, kur, nu jā, iemesls, kāpēc tie videoklipi tagad tā reti. Notiekās ir tas, kad nu, man ir pilna laika darbs, kas sūkā, un jā, man darbdienās darbdienās man vienkārši nav laika tas ir videoklips. Tā kā, tādas tās lietiņas. Wow, šņablīnī gatavs. Kur ir tas čels ar laivu? Viņš kaut kur tur ir. Es viņu tikko. Reku viņš čels močī. Ok, kāda starpība, lai viņš močī. Lai viņš močī, ja viņam tā patīk. Šī pilns, kāpēc neuzrādās? Tāpēc, ka es esmu. Ok. Ok, labi, šits te prasīs kādas divas. Evas viņu uzpildīja. O, tas bija stilīgi. Bet, nu jā, šis paņems diezgan daudz laika. Tas ir kaitinoši. Bet, kas jādara, jādara. Evu, izrādās, ka mums tomēr pietika. Mums pat viena pudela tukša palika. Ok, tātad, kāpēc man reāli likās, ka būs pa maz tās pudeles, bet izrādās, ka ne, ka pietiek un pat vienu palika pāri. Interesanti. Man tiešām bija tāds sirds, ka pietiks, bet nu labi, tas ir ļoti jauki. Ziniet, kas ir problēma? Problēma ir tāda, ka es uzreiz nevaru uztaisīt jaunu šņabu līniju, jo man vienkārši. Jā, tur vairs nekas nelīst ārā. Jo man vienkārši nav no kā uztaisīt viņu šobrīd. Tas sūkā nedaudz. Jo tas sanāk, ka mēs vienkārši tagad izniekojam laiku, mēs nomatīsim to spainu te tukšu. Un man nav ar ko viņu uzpildīt, man ir tikai palikuši trīs cukuri iepakojumi. Tas nav pietiekami, ja nemaldos, man vajadzēs 6 vai 5 vai 6 vai 4. Kas to lai zina, bet nu, katrā ziņā tas nav pietiekami. Kas, jā, tas nav parši, bet nu. Neko darīt, mums nāksies braukt pakaļ uz veikalu pēc produktiem, lai mēs varētu taisīt nākošo porciju mūsu pļēguram, jo, nu,
Nu, viņam ir jādzer. Tas ir svarīgākais. Tā ir svarīga lieta. Viņam ir jādzer. Un mums jāparūpējas par to, lai viņš var nodzert savas aknas un nomet pēc iespējas ātrāk. Nu, jā, skarbā realitāte. Bet, nu, tā tas ir. Neko darīt. Tā dzīve. Traka vai ne? Jā, es nezinu. Man pa lielam liekas tā, ka šodien plānā ir... Tā, kad mēs aizbrauksim, aizvedīsim viņam šņabu līniju, un tad mēs droši vien aizbrauksim pa taisno uz veikalu pakaļ produktiem, lai mēs varētu uztaisīt nākošo šņabu porciju. Šo tev vajadzētu telefonu īstenību atpakaļ iesprost rozetē. Es vienkārši viņu izņem ārā katru nakti, lai man netraucētu gulēt viņš, jo savāk viņš man piecās naktī pa vidu un teiks, aizvedi man mājās, es esmu piepisies. Un jā. Tīsim, mums ir diezgan daudz zaibu sakrājušies. Mums ir, jā, mēslu, nu, tās te, jā, es tie notaka caurules, nevis notaka caurules, bet, nu, jūs sapratāt. Veselās, cik viens, divi, trīs, četrās vietās. Tā kā to mēs teorētiski varam darīt, lai gan man liekas, ka šodien es to nedarīšu, bet man labi redzēs. Kāpēc šits te mēslis vēl te ir? Kā es varu satīrīt šito? Ir iespēja kaut kā vispār to satīrīt vai nē? Ja man reāli kaitina, ka tur pleicis visu laiku ir. Un vēl ko mums vajag ir, mums vajag uzpīpēt, jo mēs nenormāli stresāji neesam šobrīd. Nu nenormāli stres, es tā stresoju, tāpēc ka jāvedi šņēbis ir ļoti stresājums pasākums. Tāpēc uzpīpēsim. Miera kāsi. Gan jau, ka pietiks ar šo dūmu, vai ne? Labi, ievilksim vēl vienu dūmu. Hev, ļauj man ievilkt vēl vienu dūmu. Stubā spēle. Saņemies. Ok. Vēl viens neliels dūmiņš. Mums visi kārtībā. Puink. Jaunies smēķi nebies mājā, jo man liekas, ka... Jo man tā šķiet, ka tā māja var aizdakties, ja es nemaldos, bet varbūt, ka es maldos. Kas mums labs pa... Jā, ļoti skaista programma, tieši tas, ko es vēlos redzēt. Lai nu kā, mēs esam gatavi doties ceļā, mēs esam nedaudz izsalkuši un izslāpuši. Mēs padzēsimies, bet mēs neēdīsim, jo es domāju, ka mēs mierīgi varam iztikt bez ēšanas šobrīd. Mums vienkārši jādodās ceļā. Ar šito kolaborkasti. Cerams, ka mēs izdzīvīsim. Mēs šodien izdzīvīsim, un viss būs kārtībā. Ok. Jā, mums ir jābrauc. Jāzveid šņabīts, cik ir pūkstens. Kā varēja... Sātanā! Nepreizā poga. Kā varēja pasīties pūkstens? Ev. Ev. Up. Nu. Nu. Rekurī. Nē, rekapu. Jā, ok. Nu jā, kā redzat, jau ir 8 no rīta. Burvīgi. Laiks iet ātri. Tas nekas. Mēs esam gatavi doties. Ne jau tā. Wing, wing. Atkal jābrauc ar šo klaburu kastu. Nē, īstenībā man patīk šis busiņš. Ar viņu ir baigi interesanti braukt. Oh, mums ir arī pilna bāka. Ah, nu jā, pagājušais es taču pildīju. Kā viss ir čiki brikiņī, viss ir palikiņī. Pagājies neko neaizmirsu. Kāpēc man liekas, ka es kaut ko aizmirsu paņemt? Jā, gan jau būs labi. Jādodās ir ceļā un jāmēģina nenomirt dēļ vilciena vai dēļ kaut kāda cita. Tā, nu kas tam mums pa situāciju noteikti pie sliedēm?
Gribās braukt pa sliedēm, kā vienmēr man gribās braukt pa taisno, nu, tā lai ātrāk sanāk, bet... Kur tas smidīgais vilciens? Vai tas ir vilciens, vai es tur redzu vilcienu? Nevar saprast. Droši vien nav laba doma riskēt, bet mēs riskēsim. Cerams, ka mēs nenomirsim atkal. Wow, mums izdevās šoreiz atbraukt nenomirstot, tas jau ir pozitīvi. Un es nemācos no savām kļūdām, galaikam galīgi. Es atkal izmantoju vilciena sliedes, lai nokļūtu šeit ātrāk. Kas man bieži vien beidzās ļoti slikti, kā jau jūs paši ļoti labi zinat, bet... Nu jā, es tiešām laikam nemācos no kļūdām, bet nu kā ir tā ir. Ko padarīs, vai ne? O, ka mūsu čalītes gaidi jau šņabacīt. Nu, esam klāt, beidzot čalis varēs nodzēt atkal savus nieres, viss būs kārtībā. Nu, sveicināts, kā klājas? Vai tu esi gatavs nodzert savas iekšas? Ieņaukējis. Ļoti labi, jo man ir prece priekš tevis. Varēsi atkal nodzert savu organismu un viss būs kārtībā. Jā, tieši tu. Nu, skaistuls, nu. Es jau nezinu, kā jūs, bet, nu... Ew. Perkele? Jā. Man liekas, ka kādam cedo pa biksēm tagad. Ok, labi. Jā, nu, ka tās, jā, mēs baigi neklausīsimies, jā, kas tur notiekās. Čalīts. Jā. Pamēģini, baigi labā malanta, es tev saku. Huma lauta. Ok, čalīt, viss kārtībā. Mēs tev te noliksim visu precīt, lai tu mums var normāli sapķot. Tur kāds iekšā reāli lamājās, man liekas, ka kādu tur dauza. Vajadzētu izsaukt policiju, bet ziniet ko, man vienalga. Es neiejaucos konfliktos, ja? Ja, tur viss kādi paši tiks galā gan jau, ka tas, jā, viss kārtībā. Ok, vecī, tu varēji man palīdzēt izskrāvāt ārā vispār visu to te, jo tāpatās tu jās pieliks mūli un vārtīsies pusgadu tagad atkal kaut kur, kādā grāvī. Varēji vismaz palīdzēt, kamēr tu vēl kaut ko sajēdzi no dzīves. Nu, labi, droši vien, ka viņš nesajēdzi jau tagad, bet, nu, jūs sapratāt man domu, gan jau, varbūt arī nē. Tas nekas, man nevajag saprast, bieži vien. Perkele. Jā, ne, tas nav tas, ko es gribēju izdarīt. Bļaiņas bitīt matos. Ok, darīsim tā. Kaut kas te vēl palika iekšā, man liekas, ka mēs visu savācām jau. Jop. Viss ir savākts, burvīgi. Nu, cik tad čalī tu man sapiķos tagad? 3400. Nē, nu... O? Šits jau skaitās klātas, viņu vairs nevar pacelt. Ok, nu, čalīts, pasiet, cik viņš laimīgs ir. Prieka pilns biks čalim ir, nu. Pasties uz viņu, pasties, cik viņš ir laimīgs tagad. Šņabis uz galda ir, viss kārtībā. Čalim dzīve ir izdevusies tagad. Nu, kā ir tā ir? Dod naudiņu un mēs dodamies tālāk.
Tu tikai uzmanīgi, ja? Tā dzīve ir stipra. Nu labi, viņa jau viņš zina, kas... Gan jau viņš zina, ko viņš dara. Nu vispār, protams, ka viņš nezina, bet tas nekas. Mūs tas īpaši neinteresē. O, tagad vilciens brauc. Tātad, tagad man gribētos... Laikam jāizbrauc ir uz veikalu. Nu, īstenībā man negribās braukt uz savu veikalu, bet laikam... Jau viņam ir mašīna. Stilīgi. Bet, nu, jā, pagad, pa kurien sanāk izvīgāk braukt vispār? Ja godīgi nav jāuzmas, bet pofīgi brauksim pa šajien. A few moments later. Mēs esam vēl dzīvi. Kas ir superīgi. Tā, kurā pusē bija bāka? Atkal aizmirs. Laikam, ka labajā pusē. Ja nemaldos. Man liekas, ka šeit. Man liekas, ka šādi vajag apsāties. Tad jau redzēs, bet man liekas, ka šitā būs pareizi. Okidoki, mēs esam klāt. Ja iečurāsim bākā bišķiņ. Jep, ir pareizi, burvīgi. Es šoreiz pat atcerējos pareizi, kurā pusē ir bāka. Ok, nedaudz iečurāsim. Mums daudz nevajag. Tiešām nevajag daudz. Nu, tas ir ļoti labi. Vismaz nav jāgaida pusstundu, kamēr uzpild bāku, vai ne? Tas ir pozitīvi. Ok, katrā ziņā... Uņk. What? Ok. Stilīgs tetovējums vecīt. Un pasies, kā dupsi šūpo. Nu, kas tad? Nu, tas taču ir. Čalīt, tev taču vajadzētu būt modelim. Iet uz skatu, parādīt visiem, visai pasaulē, kāds ir burvīgs sekseris. Un atkal šits te čels dirsīs tagad te pļāvens, nu aizpisies. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, īstenībā es paņemšu 9, jo man 3 jau mājās bija, tā kā mums varētu sanāt, kad divām reizītēm būs... Cukurs, lai uzaisītu šņabalīnī. On tagad olu merkelinen kesā. Aizaisies, kā tu man besī. Kaut ko man vajag? Man neko nevajag, vai ne? Labi, čelīt. Aizpis mūti, davai visi čau. Das vidāni. Das vidāni. Mums ir viss, kas vajadzīgs, lai uzsaisītu šņabalīnī jaunu. Tas ir burvīgi, mēs esam uzpildījuši bāciņu nedaudz. Mums ir atkal jādodās mājās. Baigā braukāšana sanāk, tik tālu jābrauc. Nav jau tā, ka man nepatīk, bet daudz laiks paiet braucot šurp turp. Jā, baig daudz laiks paiet. Bet nu, jā, nu kā ir, tā ir. Ziniet, ko es izdarīšu? Es izbraukšu uzreiz cauri miskastei. Man interesē, vai tās pudeles, ko es tikko aizvedu tam čelim, jau būs šeit. Man tas interesē, tāpēc... jā, aizbrauksim pasīties, jo ja viņas būs tur, mēs varētu uzreiz viņas savākt jau tagad, lai man nav pēc tam tas jādara. Tas būtu īsumā baigi labi, ja mēs tagad varētu braukt. Uzreiz savāk pudeles jau... Es gan šaubos, ka viņas tagad jau būs šeit, bet nu var jau būt. Man grūti... Jā, es nezinu. Grūti pateikt, bet var jau būt, ka viņas jau būs tagad šeit, kas būtu īstenībā arī jākrūti. Ja tad mēs pa ceļam tagad jau uzreiz varētu savākt pudeles priekš nākošās reizes. Vienīgi stūp, ka viņas man mētās, es kaut kur pagalmā tās visas pudeles. To visu laiku. Tas gan diezgan sūkā, bet nu... Vismaz nebūs pēc tam jābrauc speciāli līdz šeinai pakaļ pudelē. Misās, ka viņas te nav. Nope. Nē, ir gan. Viņas te jau ir.
Tas ir labs. Ok, nē, nu tas ir fantastiski īstenībā. Ļoti labi. Tātad tas nozīmē, ka mēs tagad pavadīsim pusstundu lasot pudeles. Satriecoši pudeļu lasīšanas simulators 2022. Jei! Kas var būt labāks par šo, vai ne? Kas var būt labāks? Jā, pamēr visas tās pudeles tuvāk vienkārši ir, lai mēs... Lai mums nebūtu jāskrēd visu laiku līdz pusiņam. Stilīgi. Okidoki, tagad mēs varam krāmētiņas iekšā. Diezgan kaitinoši. Žēl, ka nav... Es zinu, ka ir mods. Es zinu, ka šai spēlē ir tāds mods, kuru tu vari uzlikt, ka tev ir tā kā... Ka tev ir inventorijas normāli liels, tu vari visas pudeles uzreiz pacelt augšā un tad visas uzreiz izmest ārā tā kā mašīnā, bet es neesmu modojis šo spēli, man negribas to darīt. Viņa jau bez visiem modiem ir super lagaina, man negribas vēl kaut kādus modus viņai likt, es domāju, ka tā spēle vienkārši, jā. Liks manam datoram apdirsties. Viņa jau šobrīd to liek darīt, bet nu pagaidām vēl ir kaut cik ciešami. Nu labi, īstenībā nav ciešami, bet... Bet nu, fuck my life, kāds saka. Ok, tas ir savākts, visi fantastiši. Dodamies tagad gan mājās taisīt jaunu šņaba līniju porciju. Lai čelītis var atkal nākošreiz normāli pielikt seju sev. Ok, interesanti. Kamēr mēs braucām, sākās lietas normāli palīja. Es neredzēju, kuras brauc gandrīz. Un lietas jau beidzās. Bet nu labi. Vispār jāapsājās šeit. Jāapsās, kas mums notiek ar rēķiniem. Cik mums daudz rēķini atkal te ir savākušies. Ko, kas tad pat esam ir? Kas te ir pat esam tagad? Ej, tu dirst! Kas notiek? Ko? Tmi at... Ko? Kas tas pa sūdu? Lūdzu... Latvisku un ar lielākiem burtiem? Kādā fucking sūdu veidā jūs domājat kaut ko, ka es te varētu saprast, ko, kas tas ir? Bet esmu. Tā ir disketi datoram. Būt mēsls tāds. Jā, tieši tā kā paredzēts. Ļoti interesanti. Un, protams, ka elektrība. Elektrībiņi, jā, 82 markas burvīgi. Ok, samaksāts ir, nauda iztērēta, viss kārtībā, labi, nav jau tik traki. Bet mēs esam atpakaļ mājās, mums ir kaut smirdīgi diskati datoram iedot. Nav nejausmas, kas tur iekšā, noliekam jau spēli, acīm redzot. Gan iznonesis savu smirdīgo mēslu mašīnu. Ok, mēs esam mājās, mīļā, es esmu mājās. Nu, forši, ka es durvis biju atsājies viļā. Nu, labi, tas ir sīkums. Tas ir sīkumiņš. Puink. Mēs uzreiz pat taisnu uztaisīsim šņaba līniju, jo, nu, mums te... Svaig. Puink. Nu, labi, nevajadzēja jau pārspīlēt. Tā, mums vajag vienu šito draņķi. Un tad viens... Divi... 3, 4, 5, 6, ja nemaldos, varbūt, ka es pāršāpu strīpu. Varbūt, ka es tikko pāršāpu strīpu par to cukuru, bet cerams, ka nē. Tā pārējos mēs sametīsim iekšā skapī. Un atkal ārā lietus līst. Tas ir patīkami.
vasarā lietus. Man tik ļoti patīk lietus vasarā. Man nepatīk lietus rudenī un pavasarī, bet vasarā lietus ir paigi labā štēle. Man patīk. Tā, nu šitēn, jā, to visu mēs varam atstāt iekšā, mēs varam paņemt disketi. Lietus jau viņai nekaitē, vai ne? Protams, ka nē. Es ļoti atvainojos. Kur ir mani disketi? Ok, te viņi ir. Ļoti burvīgi, vai ne, ka tā notiek? Poink. Nu, mums, man liekas, kūdens jau ir uzpildījies. Jap. Jā, veidojās, viss notiekās. Viņš palika brūns, tātad viss ir baigi labi. Liekam māku. Un gaidam. Poink, viss notiek. Čiki briki. Ā, mums vajag uzēst kaut ko. Mēs varam kad sardeli norīt. I can do it quick. Okay? I'm just saying. Ok. Mēs varam pačurāt ārā, zikātā stūrītī. Te tieši tā kā paredzēt stūrīs priekš pačurāšanas tā viss te dar. Jap. Tieši tā. Davai ātrāk. Strauja upe tecēja, davai teci ātrāk. Kidoki. Viss kārtībā. Ziniet ko? Es gribu ātri iečekot, kas ir ar to disketu. Ieslēdzam kalaburkasti. Tagad jau jāliek iekšā. Wow. Kā es varu apsēsties? Kā man apsēsties? Ok. Ieslēdzam kalaburkasti. Ļāvies. Es taču neatceros, kas jāraksta. Man ir jāraksta kaut kas iekšā šķiet sūdā. Bet es neatceros, kas man jāraksta. Sūkā dirsu. Jā. Karačā, nebūs šodien. Es neatceros, kas ir jāraksta, man būs jāpasās internetā, kas tur ir jāieraksta, lai mēs varētu palaist no floppy. Bet šobrīd es to nemāku izdarīt. Diemžēl sūc uz kociņu. Labi, tad nav tur ko citu darīt. Es gribu ārā no šitā viss padarīšanas. Ok, nu viena disketa mums ir. Kāpēc man tāda sajūta, ka mums kaut kur vēl bija kāda disketa? Nav gadījumā tā, vai es vienkārši esmu... es nezinu, grūti pateikt. Bet nu labi, kāda starpība. Mums ir disketa, būs jāpastās internetā, kā viņu var palaist. Un tad jau varētu iečekot, kas tur pa brīnumiem ir tajā disketē. Bet šobrīd es nemāku pasīties. Būs ok, nākošajā video, kad pagaidņo, ka pamēģināsim paskatīties, kas tur labs notiek, kas tajā diskutē. Gan jau, ka nekas baigi interesants, bet, interesas pēc varētu pasīties, kas tur notiek. Bet labi, šodien pietiksies arī ar šo te, epizodu, šoreiz tādu šķidrā epizodu, bet, šķidru arī kādreiz vajag, vai ne? Šķidro kādreiz vajag. Ok, labi. Paldies visiem, kas skatījās. Tiekamies citreiz. Tā kā pagaidām čau.